Re! Viss ēters ir te! Un energoresursu cenu pieauguma kompensācijai valsts jau tagad finansiāli atbalsta tās mājsaimniecības, kuras apkurē izmanto elektrību, gāzi, malku vai granulas, kā arī lieto centrālo apkuri. Turpmāk atbalsts tiks piešķirts arī tiem, kuri apkurē izmanto propāna gāzi jeb sašķirdināto naftas gāzi un dīzeļdegvielu. Valsts atbalsta tiem, kuri izmanto sašķirdināto naftas gāzi, plānots noteikt 50% apmērā no tonnas šādas gāzes izmaksām par cenu, kas pārsniedz 91 eiro centu par kilogramu, bet nepārsniedz 1,29 eiro par kilogramu bez pievienotās vērtības nodokļa. Tikmēr tie, kuri izmanto dīzeļdegvielu, varēs saņemt valsts atbalstu 50% apmērā no 4000 litriem marķētās dīzeļdegvielas iegādes izmaksām par cenu, kas pārsniedz 69 centus par litru, bet vienlaikus nav augstāk par 2 eiro litrā bez PVN. Tas bija iepriekšējās valdības laikā, ka mēs izstrādājām plašo energo atbalstu. Bija politiskais mērķis, ka viņš skārt visu veidu apkurus līdzīgi. Un kā izrādās ministrijai izstrādājot šos noteikumus, es pieņemu, ka tas jau nav skaitliski tik daudz, kas izmanto šādu veidu apkuru, bet tāpat tās ir nozīmīgi. Tiek paredzēts, ka sašķirdinātās naftas, gāzes un dīzeļdegvielas kompensācijām tiem, kur to lieto apkurē, būs nepieciešama gandrīz 11 miljonu eiro. Un šodien attiecīgo atbalstu apstiprināja valdībā, bet tas vēl būs jāskata arī Saeimai.